Zihik, ugye, Chatterbox-ın gani. Sveiki, vēlreiz mīļie cilvēki. Jā, tas ir atkal Power Pearls. Un šodien var teikt atkal tāds videoklips. Mums būs jausmin vecums. Būs, jā, būs vienkārši jausmin vecums. Un uzskatīties līdz galam, ja jūs nesapratāt, kādā veidā uzmanāt vecumu. Vienkārši, jā. Un tāda. Kun, jums patiks, spēc patīk. Un uzskatīties obligāti šito video kopu līdz galam. Obligāti, jā. Rakstas komentāros jūsu rezultātus, vai jūs uzmanējāt, vai neuzmanējāt, un visus vecums. Nu, tā. Ko? Ai, viziet? Jā. Nu, labi. Jā. Šitā varētu būt vecāka. Šitā vajadzē. Tā. Ai. 14, 15, 17, 16, 18, 19, 20. Jā. Izskatās, ja nu... Kaut ko 20 gadu, 19. Es padezru. Rakstas komentāros, cik jūs viņai dot. Labi, lai ir 20 gadu. Vai 20? Labi, lai ir 20. Ko? 17? Tai... 17 gadi. Ok. Ok. 17 gadi vieni. Iepriekšā, jā. Ko tas ir? Ok. Šitā. Es man nezinu. Tak. 14, 15, 16, 17, 18... Aha. Tad ir no... 14 līdz 20 gadi. Es varu tā kārtu palūrāt. Es pat nezinu, cik viņa 14. Es nezinu. Man tā liekas, ka viņa 14, ne? Es zinu, ka mēs laikas, ka 14. Ko es zināju? Paņa. Paņa. Piedodiet, esmu tos piespēlējā. Piedodiet. A to je rezultat. Normálně. No, ok. Porej, ty mě se zvrajal. 14 let, ok. A už to je zkrátka. Vecáka. No, to je zrovna. Daj 15, 20. Věnc půlsíň. Věnc půlsíň. My si jen uzmínajám. Ale aspoň to zrovna. A tak já budu budkat. Viņa izskatās daudz reizes vecāk, kaut kur 20 gadi. Ar 19. Ne, 19 dienas bāk. Izskatās 20 gadi. Jā, tā seja. Es nezinu, ka pēc seja izskatās pēc 20 gadi. Ok. Tad būs, tad būs, vai vairāk. 15 gadi! Es nebija. Tai bija 15 gadi. Nu, 5. 15 gadi. Labi.
Tas ir tas, kas tagad. Viņa nevarēja nebūt gan īsti tās vai 19, 18 gadi. Es nezinu, gribu pateikt 12, 10. Kaut kur tā varētu. Labi, lai ir 19 gadi. Es prekšu tagad minu, lai ir 19, tas gan nezinu. Bet viņa... Es tagad visu vēl nezinu. Ok. Viņa izskatās arī kaut kā 19, 18 gadi, bet ne mazā. Viņa tā kā pilnkusi sievieti, var teikt. Labi, lai ir 18, lai ir 18. Es nezinu, kāpēc. Pēcpacenti gada. Tā, labi. Viņas es likšu viņai mazāk. Nē, pagad. Labi, es likšu viņai 17. Tas es esmu tikai tikai pareizi. Pareizi! Yes! Labi, divi plusi. Es nezinu. Pagaidies. Lai tās. Es nezinu. Ja es ielikšu lielāk, tad viņai būs kaut kur, nezinu, 15, 16. Tad tiešām es nezinu, cik viņai. Atlikšu 15. Nē, pagaidies, stop, pagaidies. Bet es tā kā vispār nezinu. Grūti nepateikt, varbūt 17, 18. Tā kā mēs laikam 17, 18. 17 vai 18. Cik laikam? Prese, prese, ej, pat nezinu. Cik viņai bija 14 gadi? 14! Labi, neko. 14 gadi. Oļ, te viņai daudz treisi. Es nezinu, 15 gadi. Es nezinu. Labi, laikam 15, es tā kā vispār nezinu. Jā? Tu kā tas ir? Labi. Viņa skatās vecāk. Nu, pēram. 15, es nezinu. Nepagadiet. Man liekas, ka viņa kaut kur 19 gadi. Un tā man liekas 19 gadi. Labs. Tēvam. Būt tieši, viņa tiešām skatās pēc 20 gadi. Tiešām, vai, piedodiet. Tiešām skatās pēc 20 gadi. Tiešām skatās. Tāds ja es varu redzēt. Es pirkšu, viņa izskatās vecāk. Arī kaut kad pilngadīga. Dar es laiku 14 gadu. Es laiku 14. Nē? 18. Viņa izskatās pēc 20. 19 gadu. Tā kā man balas pēc. Divi. Pareizi.
nezinu, kas tas ir. Nu, izskatās, ka divdesmit gadi. Vienu vietu. Pēc divdesmit gadiem izskatās. Piedodiet. Es nezinu, ja... Viņa tikai izskatās pilngadīgi. Man tagad vienalga, lai ir, nezinu, 20, nepareizā, viņa jaunāka. Tad jā, es atzinu, ka ir tā, ka tas tiešām nezinu. Vairs 17. Es mīļot 17. 17. Es tās par 14. Viņai varētu būt kaut kur 14. Viņi 14. Varētu 15. Kaut kur man kraķies laiku. Un ko laika tas nezinu. Es tikai divas uzminēju. Divas vecumas uzminēju. Divas. Nu, pēcākot, ja ir pieņemsim par kosmētiku, tad ir grūti pateikt, cik īstenībā gan var pateikt, ka viņa daudz reiz no vecāka, apīstām jaunāka. Arī otrādīgi, tas ir grūti. Ja jūs gribat tā, ka laidziet video, rakstat komentāru. Jūs gribat, negribat. Tas bija PowerPlus un pagaidām atā. Jā, rakstat komentārus, cik jūs uzminējāt vecums. Tas bija PowerPlus un atā.